Visaugstāko ekoskolas programmas apbalvojumu Startautisko zaļā karoga balvu atkārtot saņēma Aknīstas vidusskola. Aknīstas vidusskola ir atkal pēc laiciņa saņēmusi Startautisko zaļo karogu. Mēs esam ieguldījuši lielu darbu, lai saņemtu šo zaļo karogu. Esam veikuši daudzus labus darbus. Savā skolā iesaistījuši apkārtējo sabiedrību, skolotājus, vecākus. Organizējuši daudz dažādas kampaņas, zibakcijas, un tas ir mūsu nopelns. Lai skola būtu zaļa, mēs piedalāmies šādās zibakcijās, rīkojam kampaņas. Piemēram, viena no populārākām kampaņām uz skolā bija silto džemperu diena, kur uz skolu skolā nāca silties džemperos un skolā samazinā apkuri. Tas ir CO2 izmešu samazināšana pasaulē, ar tādu mērķi mums bija. Arī iesaistījām skolēnas makulatūras vākšanas kampaņā, un to ļoti daudz skolēnu atbalstīja. Un mēs savācām 1 tonu papīru, kas ļāva nenozāģēt 17 kokus. Mums ļoti lielu atbalstu sniedza pašvaldība, dodot transportu braukt uz dažādiem pasākumiem, konkursiem. Mēs arī rīkojām mazākajām klasēm konkursus, ļaujot piedalīties viņiem radošajās darbnīcās.